Nu, čiju rīvu 7-2? Klausies, tikko kā feisītī, tur kaut kāda ķipa reklāma. Nu, reklamēs kaut ko, vai tu vēlies samazināt savus rēķinus par apkuri vai kaut ko pārēj no gala un kaut ko tādu. Nu, es davai nospiežu uz tās reklāmas. Tur karuši reklamējas firma, kas saucās Danfoss, ja? Kaut ko viņi tur kaut kādu termostats mēģina man pārdot, vispār nesaprot, prieš kam tie vajadzīgi, bet labi. Un tagad tur sāk testu. Nu, ķipa pārliecināsimies, vai tu vispār kaut ko saproti no apkuras, tā teikt, risinājumiem, kā dzīvo dzīvi, ja? Es davai spiežu sāku testu, šie man, nu, tur tie jautājumi, ķipa, cik ir normāla miega temperatūra, nu, pie cik jāguļ, ja? Un es, teiksim, zinu, ka man ir visos stāvos termometru un tā tālāk, ja man ir 23 grādi istabā, tad Ieva velk zeķes un bikses un cīkā dzeļa guļ kapučjakā, kaut kā tā, ja? Tā kā, ja es uzslēdzu 24 grādi, tad sieva Ieva guļ ar plikiem stilbiem. Kas ir, protams, labāk nekā, ja viņa guļ biksēs un zeķēs un kas tev strīķējās gar viskaut kurieni, ja? Nu, vot. Un tagad es spiežu tur atbildi, nu, cik ir normāla temperatūra, tur kaut kāda bija, ķipa, protams, ka... Nē, nav pareizi atbildi. Normāli jāguļ pie 17 grādiem. Ha! Iedomājies, 17 grādos es vispārībā... Reāli, es pat nezinu, es gulēju zem trijām segām 17 grādos. Es nezinu, guļam maisā varbūt, nu kaut kā tā tas apmēram būtu. Ne jau normāli vienkārši izlaidies. Var, es nezinu, varbūt man ir kaut kāda vāja asinsrita, saprotu, lēnām viss, jo man, tā kā es guļu, man pulkstenis mēra, es čisti zinu, es esmu arī veicis kaut kādu holteru monitoringu, tā kā es sportoju, man sirdsdarbība ir 35 sirdspulks minūtē, 5 stundas no vietas, un parastam cilvēkam tā skaitās bradikardija, man es jūtos perfekti. Tā kā man nav nekāds tur palieninātais ritms, man vairāk arī nevajag. Un kardiologs ar smišu saka, kas nav nekādu problēmu, jo man ģimenes ārsts, tā kā deva atļauju motokrosam vienreiz uztaisīt tur to... Un, ka saliek tos puļķus, viņš saka, o, tev pamazu sirds ritms. Man visi zēja benčikā, es tā kā braucu moci, man ir divi soteki arī kaut kad 50 gados, ja? Nekās, tā kā nomiršu, ka nomiršu, nu ir pofigu, ja? Bet es negribu nomirt no augstuma, tu saproti, Danfoss, tu to saproti, termostatu tirgoni, 17 grādos viņš gulēs, ja? Es vienu čali zinu, čukča viņš ir, saproti, es čukatījā dzīvo, un tiem 17 grādi ir ok, normāls siltum, viņš var izmesties pliki, ja? A mums vajag, nu, es ne, nu, man komforta temperatūra, man ir, vai, piemēram, tagad man bija 23 grādi, un es iekūru kamīnu. Jo man vakarā patīk pastīties televizoru, tā, kad ir, nu, kā 25 grādi, tā forša čiliņā, tā var trusikos pagulēt, un varbūt pat baigi nesasekties. Vot tā kaut kā. A tur, bļi, 17 grādi, bļi, ahueļi! Un, kad, no kuriens viss šitais rodas, droši vien Kariņš viņiem pateica, veči, jūs tāda nopietna firma ar termosiem tirgojaties, davai uztaisat kaut kādu aptauju iedzīvotājiem, lai viņi samazinās uz 17 grādiem apkuru, un būs ahujenčikā. Pašļi jūs, bļē, nahuj! Sapratāt, bļē? Uzkurināšu būs 25. Davai pīsiņš, bļē, ibiomai. O.